Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šovakar ieklausīsimies apustuļa Matija dienai paredzētajā lasījumā no Mateja evaņģēlija 11. Nodaļas, kur no 25. Līdz 30. Pantam ir tā rakstīts. Tajā pašā laikā Jēzus sacīja, Es slavēju tevi, Tēvs, debesu un zemes kungs, ka tu šīs lietas esi apslēpis gudrajiem un saprātīgajiem un tās atklājis bērniņiem. Jā, Tēvs, šādi ir izpaudusies tava labvēlība. Mans Tēvs man ir devis visu, un neviens nepazīst dēlu kā vien Tēvs, nedz Tēvu kā vien dēls, un kam dēls vēlas to atklāt. Nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas, un es jūs atvieglināšu. Uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir tīkams un mana nasta viegla. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzām Tevi sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai Viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā, ka sadzirdam to, ko Tu šodien savā vārdā vēlies mums katram atklāt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tā saka Jēzus, un šie noteikti ir vieni no tiem vārdiem, kas vienmēr pavada visus, kas visos laikos ir aicināti un uzņēmušies būt viņa mācekļi. Mūsu baznīcas tradīcija māca uzlūkot senlaiku svētos, kā piemēru Dieva žēlastības darbam pie cilvēkiem un kā paraugu ticīgajiem visos laikos. Un rīt ir viena no šādām dienām, kad esam aicināti pieminēt un atcerēties vienu no viņiem, svēto Matiju, apustuli, kas kā pēdējais pievienojās pēc nodevēja Jūdas nāves palikušajiem 11 tuvākajiem Kristus mācekļiem un līdzgaitniekiem. Tādēļ šovakar savās pārdomās uzklausītās evaņģēlija vēsts vadīti atgriezīsimies pie nelielās epizodes no iepriekš dzirdētajiem apustuļa Matija dienai paredzētajiem lasījumiem, nedaudzajiem pantiem apustuļa darbu grāmatā, kur svētajos rakstos viņš ir pieminēts. Tajā tālajā laikā, kad Jēzus kopā ar savu tuvāko mācekļu grupu, bija uzsācis pēdējo ceļojumu uz Jeruzālemi. Viņa sekotājiem nebija nejausmas par to, kas pavisam drīz sagaida viņu skolotāju un vēlāk viņus pašus. Jēzus par to bija brīdinājis, bet kā lasām evaņģēlijos, mācekļi to nespēja un nevēlējās saprast. Tas, ka jau nākamnedēļ mēs paši piedzīvosim pelnu dienu un ar to iesim gavēņa laikā. Savukārt ir atgādinājums mums par Jēzus pēdējām gaitām kā cilvēkam starp cilvēkiem. Gaitām, kurām, kā zinām, pienāca šaušalīgs noslēgums. Un tas tā arī būtu palicis kā viens no miljoniem šaušalīgu trauslās cilvēku dzīves noslēpumu vēstures aizmirstībā, ja vien ļaunumam un grēkam Dieva radītajā pasaulē piederētu pēdējais vārds. Taču Jēzus dzīvei ir cits piepildījums, un attiecībā uz mums, uz mūsu konkrēto cilvēcisko dzīvi šajā pasaulē, šis piepildījums vai turpinājums bija visu pirms viņa atgriešanās kā augšām celtajiem pie saviem mācekļiem, bet vēl jo vairāk, Viņa atgriešanās svētajā garā vasaras svētku notikumā, lai turpmāk būtu pie mums
līdz laiku beigām Kristus baznīcā. Šādā izpratnē mūsu ceļš cauri gavēņa laikam, pretīm klusējai nedēļai un lieldienu svētdienai, vēstot par kunga nāvi un augšām celšanos, saistās vispirms ar Jēzus gājienu uz Jeruzālemi, bet arī ar viņa pirmo mācekļu neizpratni, apjukumu, neziņu, jau pēc tam, kad skolotāja dzīve bija aprāvusies tik briesmīgā veidā. Vienīgais, kas viņiem ir, tas ir augšām celtā Kristus apsolījums par aizstāvju, patiesības gara sūtīšanu. Taču nedomāsim, ka kaut kas tik netverams, neizprotams, nezināms, arī ir kāds liels mierinājums vai skaidrības viesējs. Galu galā mācekļi taču nespēja izprast Jēzus sacīto pat tad, kad viņš ceļā uz Jeruzālemi atkārtoti bija viņiem stāstījis par savu gaidāmo bojāju. Jāņa evaņģēlijā Jēzus saka, ja es jums runāju par zemes lietām un jūs neticat, kā jūs ticēsiet tad, kad es runāšu par debesu lietām? Rakstu vieta apustuļa darba grāmatā, ko iepriekš uzklausījām, ir attiecināma tieši uz to laiku, uz laiku pirms Kristus apsolījuma par svētā gara sūtīšanu piepildījuma. Pēteris uzrunā apmēram 120 sapulcējušos sakot kādam no vīriem, kas visu šo laiku bijuši kopā ar mums, kopš atnāca un aizgāja no mums kungs Jēzus. No Jāņa kristības līdz tai dienai, kad viņš tika uzņemts debesīs projām no mums. Vienam no viņiem ir jābūt kopā ar mums par viņa augšām celšanās liecinieku. Tie izvirzīja divus, Jāzepu, sauktu Barsaba, ar pievārdu Jūsts un Matiju. Dievu lūgdami viņi sacīja, Tu, kungs, kas pazīsti tik vienu sirdi, parādi, kuru no šiem diviem tu izraugies, lai tas tagad saņemtu to kalpošanas un apustuļa vietu, no kuras aizgāja Jūda, noiedams savā vietā. Viņiem deva lozes, un loza krita Matijam, un viņu pieskaitīja pie 11 apustuļiem. Jāceramies, kā apustuļa darbu grāmata sākas vien ar atgādinājumiem par Kristus augšām celšanos un uzņemšanu debesīs, ko Lūka aprakstījis jau savas liecības pirmajā grāmatā, proti Lūkas evaņģēlijā. Tad redzam, ka šī savdabīgā epizode ar apustuļa Matija aicināšanu ir pirmā, ja tā drīkst teikt, jaunā informācija, ko sniedz Lūka, turklāt vienīgā pirms vasaras svētku notikuma šajā viņa aprakstā. Un tā šķiet neliecina ne par kādu dievišķu spožumu, apgaismību un skaidrību. Vai ne? Varam viegli iztēloties nelielo grupiņu, kas pulcējas augšistabā, kas bailēs no iespējamām vajāšanām un neziņā par nākotni vada dienas lūkšanās, kā to liecina Lūka, dažos iepriekšējos pantos. Dažbrīd kopā sapulcējas vairāk cilvēku, dažbrīd tur ir tikai atlikušie no tuvākajiem mācekļiem un ģimenes locekļiem. Iespējams, ka dienām ritot, un nekam nemainoties. Mācekļi sāka meklēt šāda sastinguma cēloņus paši savā grupā, savā starpā. Jēzus taču aicināja 12 apustuļus, bet mēs nu esam palikuši 11. Varbūt tāpēc nekas nenotiek. Varbūt mums kaut kas jādara, kaut kas jālabo šajā situācijā. Varbūt tad kaut kas mainīsies. Varbūt tad Kristus solījums, visu atjaunot svētajā garā, sāks piepildīties. Pēteris kādā brīdī saskata tam pamatojumu arī rakstos. Un notiek šī lozēšana, par ko apustuļa darbos liecina Lūka, aprakstot pēdējā apustuļa aicināšanu. Atcerēsimies, ka pats Lūka ir apustuļa Pāvila, uzticams pavadonis, gan viņa misijas ceļojumos, gan ieslodzījumā. Pāvils ir gan Lūkas skolotājs, gan draugs. Nebūdams 12 Jēzus tiešo mācekļu starpā, viņš tomēr ir sarakstījis vairāk nekā pusi no jaunās derības tekstiem, neskaitot evaņģēlijus. Caur Kristus pieredzi, Damaskas pievārtē,
Viņš ir kļuvis vispirms par mācekli un vēlāk kā apustulis atzīts arī starp tiem 12. Ņemot to vērā un vēl pievēršot uzmanību, ka augšistabā ar lozēšanu par apustuli ieceltais Matijs rakstos nekur un nekad vēlāk vairs netiek pieminēts. Varam minēt, vai Lūka ar to nenorāda, ka mācekļi iespējams pārsteigušies. Vēl pirms svētā gara saņemšanas, aizstājot nodevēju Jūdu ar citu cilvēku, iespējams ieceļot to tajā vietā, ko Dievs var būt gatavoja farizējam Saulam no Tarsas, Pāvilam. Tāpat pats iecelšanas veids, lozēšana, lai arī izplatīta vecajā derībā, šķiet mazliet neiederīga un varbūt raupja, salīdzinot ar to, ko jaunā derība citviet atklāja par svētā gara vadību šāda veida izvēļu un lēmumu gadījumos. Vai tas vēlreiz nenorāda uz mācekļu cilvēciskajiem centieniem kaut ko darīt, kaut ko izdomāt, kaut kā palīdzēt? Un patiesi, cilvēkam ir dabiska tieksme ņemt lietas savās rokās. Pašam zināt, kas labs, kas ļauns, kas pareizs, kas nepareizs. Un jo īpaši stipri un pārliecinoši tas notiek, ja jāpamāca un jāaudzina nevis pašam sevi, bet vēl citus. Tad var ņemt rokā arī Bībeli. Pamācības būs atrodamas katram dzīves gadījumam vadlīnijas otra cilvēka pāraudzināšanai, kādas tik sirds kāro. Daudz vienkāršāk ir arī sekot vienkāršiem un skaidriem norādījumiem. Darīsim šo vai nedarīsim to. Daudz vienkāršāk ir sākt rosīties un meklēt risinājumus. Un laicīgās lietās tas tiešām bieži ir vajadzīgs un tā jādara. Nelaime tā, ka cilvēka acīm parasti paliek apslēpta tā smalkā robeža, kuru nevajag pārkāpt ar savu rosīšanos. Tas jautājuma loks, kurā jāļauj darboties kaut kam lielākam par sevi pašu. Proti runa ir par sirds stāvokli, par garu, kurš pavada un nes visu cilvēka darbošanos, domas, sajūtas, ilgas un cerības. Runa ir par paļāvību, par uzticēšanos pašam pasaules pamatam, radītājam, Dievam, zinot, ka viņš ir labs, ka viņa solījumi ir droši. Viņa rādītais ceļš ir ceļš pretīm dzīvībai. Iespējams, tieši par to runā Jēzus, sakot vārdus, ko dzirdējām evaņģēlija lasījumā. Es slavēju tevi, Tēvs, debes un zemes kungs, ka tu šīs lietas esi apslēpis gudrajiem un saprātīgajiem un tās atklājis bērniņiem. Jā, Tēvs, šādi ir izpaudusies tava labvēlība. Bērniem paļāvība, ticība, uzticēšanās ir dabiska. Tiem, kurus Jēzus sauc par gudrajiem un saprātīgajiem, tiem paļāvības, ticības, uzticēšanās centrā visbiežāk nonāk pašu gudrība un saprāts. Un tikai pamazām dzīves gaitā atklājas, ka ne viss patiesībā notiek saskaņā pat ar visgudrāko gudrību un vissaprātīgāko saprātu. Mēs, šie gudrie un saprātīgie, tad nu katrs pēc savas gudrības tiecamies meklēt risinājumus, meklēt pamatu paļāvībai, dzīves saturam un jēgai, meklēt garantijas drošībai un dzīves kvalitātei. 10 padomi perfektai laulībai, 7 labas dzīves principi, ko ārsti tev nestāsta, 5 metodas veiksminieka audzināšanai, pozitīvā domāšana laimes atslēga, ceļš uz pārticību. Kaut kas pazīstams un bieži apkārt redzēts un dzirdēts, vai ne? Viss juku jukām, iespējams arī jēdzīgas lietas, bet tāpat pilnīgas aplamības. No konteksta izrautas pamācības, dīvainu produktu un dažādu šarlatānu pakalpojumu pēdiņās reklāma. Neatkarīgi no tā, vai katra atsevišķa šāda veida pamācība ir jēdzīga un sakarīga
vai pilnīga muļķība un pat kaut kas kaitīgs, tās visas vieno šī viena lieta. Tie ir centieni mainīt dzīvi, nemainot sevi, savu sirdi. Uzreiz prasās pēc padomu krājuma ar nosaukumu 12 veidi, kā mainīt savu sirdi, vai ne? Nē, protams, ka tā nav. Tieši šajā vietā ir tā robeža, tas netveramais slieksnis, kur ir iespēja likt savai gudrībai un saprātam, savām ilgām alkām, bailēm un iekārēm, saviem priekšstatiem par lietu pareizo kārtību, pārstāt, būt par visu centru, kam viss ir pakļauts. Tā ir iespēja savu gudrību un saprātu pašu pielietot ļoti būtiskam uzdevumam. Uzdevumam atkal un atkal uzlūkot Kristus krustu un viņa apsolījumu. Apsolījumu būt klātesošam svētajā garā savā baznīcā, savā vārdā un svētajā vakarēdienā. Tajā visā, kā uzdevums un būtība, ir atkal un atkal darīt zināmu evaņģēliju. Dieva valstība ir šeit. Tas nozīmē sākt nevis ar dažādām metodēm, kā manipulēt ar sevi, lietām un cilvēkiem, bet gan paļauties. Paļauties uz to, kas patiesībā vienīgais spēj visu mainīt. Vai mums tagad sevi jātiesā par to, ka neesam pietiekamā paļāvībā uz Dieva prātu un nodomu? Diez vai. Tas nozīmētu arī šos centienus, savus centienus būt paļāvībā un pastāvēt ticībā, nolikt blakus saviem centieniem, izpildīt 10 padomus perfektai laulībai, ievērot 7 laimīgas dzīves principus un pieturēties pie pozitīvās domāšanas. Proti, pārvērst arī šo lietu par vienu no savu pūliņu virzieniem un turpināt slīkt garīgā pagurumā. Bet Jēzus šodienas evaņģēlijā taču saka, nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas. Un es jūs atvieglināšu. Jau citkārt esam runājuši par to, cik būtisks un centrāls visā evaņģēlija vēstī, jau sākot ar veco derību, ir Dieva aicinājums uz mieru, atpūtu viņa tuvumā. Un te nav runa par savu ikdienas pūliņu un darbu atstāšanu novārtā. Runa ir par nemitīgajiem pūliņiem būt pašam visa centrā, būt noteicējam, iekarot mieru vai izlaust sev ceļu uz Dievu valstību. Nē. Vēl un vēlreiz Kristus saka, attopieties, mainiet savu skatu punktu. Patiesība ir tāda, ka Dieva valstība ir šeit. Dieva prāts notiek. Notiek arī tad, ja mēs paši atkal un atkal atkrītam atpakaļ vecajā kaitē, pašiem censties sevi atpestīt, pašiem piešķirt savai dzīvei jēgu, pašiem atrast metodes, kā pildīt to, ko uzskatām par Dieva prātu, īpaši pie citiem cilvēkiem. Ja vien spējam sevi saglabāt pašu pamatu, atcerēties un pieminēt, ka Dieva valstība ir šeit, ka viņš valda, un ka mums ir ceļš pie viņa, Kristu. Tieši tā notika ar Jēzus mācekļiem toreiz, kad viņi mēģināja panākt izkustēšanos no sastinguma, aicinot savā vidū vēl vienu apustuli Jūdas vietā. Dievs lieto savas valstības piepildīšanā arī to, kas notiek pat maldīgu pūliņu un centienu rezultātā. Jaunizvēlētais apustulis Matīs, protams, nebija nejaušs cilvēks. Mēs zinām, ka viņš ir bijis Jēzus sekotāju vidū no Jāņa kristības līdz pat augšām celšanai. Iespējams, viens no tiem 72, kurus Jēzus savulaik sūtīja misijā. Viņa vārds Matīs ir atvasināts no ebreju Matatjāhu, kas nozīmē kunga dāvana. Kad mēs apzināmies, ka Dieva lielākā dāvana, Dieva valstība un dzīvības pārpilnība, ko sludināja Jēzus, ir arī mūsu dvēseles dziļāko patieso ilgu centrs,
Kad patiesi ticam, ka Kristus krusta nāve ir mūsu glābšana, kad apzināmies, ka caur augšām celšanās brīnumu un svētā gara izliešanos viņš ir dzīvs un kopā ar mums, tad arī paši kļūstam gatavi saņemt Dieva gara dāvanas, vispirms jau viņa vadību un paļāvību Kristu. Kas tālāk notika ar Matiju? Raksti klusē. Baznīcas leģendās rodamas pretrunīgas ziņas par viņa tālāko likteni. Iespējams, ka viņš ir gājis bojā mocekļa nāvē kaut kur Grieķu teritorijās, Melnās jūras ziemeļa piekrastē, kur katorgā sludinājis citiem ieslodzītajiem. Un nav ne mazākā iemesla noniecināt viņu, kā pēdējo un varbūt mazliet neveiklā veidā apustuļiem piepulcināto. Matijs atsaucās aicinājumam. Viņš ar savu Kristus pieredzi, atvērtu prātu un sirdi, bija gatavs saņemt svēto garu. Viņš bija līdzdalīgs vasaras svētku notikumā. Un nav izšķirošas nozīmes tam, vai viņa kalpošanai vēlāk bija kāda plašāka atzīšana. Un savā ziņā tas attiecas uz ikvienu no mums. Kad pieredzam Kristus vārdu, kad saņemam nenovērtējamo dāvanu viņa nāvē un augšām celšanā, kad dzīvojam ar viņu, klātesošu Dieva garā viņa baznīcā, vārdā un sakramentā, tad tituli, ļaužu atzinība un cilvēciski panākumi vairs nebūtu nav svarīgākais. Dievs pats pieliek katram to, kas nepieciešams ceļā uz viņa valstību. Amen.